Sveicināti RTV skatītāji! Kā ierasti tiekamies ar jums redzījumā Esi vesels! Par ko taču šoreiz stāstīsim? Dosimies nūjot kopā ar treneri Ilvu Janīti, uzzināsim, kā pareizi rīkoties, ja piesūksies ērce, kā arī pastāstīsim par optisko fotoplantaskopiju, kā arī dosimies uz Cēsu klīniku, kur top bērnu veselības centrs. Redzījuma pirmajā stāstā mana kolēģa dosies pavasarīgā nūjošanā kopā ar treneri Ilvu Janīti. Viņa ir ievērojusi, ka iestājoties pavasarim, arvien vairāk cilvēku pievēršas nūjošanai, kas, protams, ir ļoti pozitīvi. Tomēr izrādās, ka ne visi to dara pareizi. Kas tad ir Ilva un kā nūjot pareizi? Par to turpinājumā. Čau, es Saši pabeigšu treniņu un tad mēs varam turpināt ar tevi. Labi. Ja? Tālāk. Ok. Fitnesa trenere Ilva Janīte. Ilgāku laiku arī esiet trenēties pie viņas, taču šoreiz par viņu gribētu pastāstīt arī citiem. Ilva jau 5 gadus ir trenere. Vada nodarbības individuāli, kā arī grupās. Par cik Ilva ir trenere, tātad katru dienu viņa ir zālē kustībā. Taču beidzoties darbam nekas jau nebeidzas. Ārpus darba Ilva studē, dodas pārgājienos, brauc ar velosipēdu, peld, spēlē volejbolu un dara daudz vēl citas aktīvas lietas. Iestājoties pavasarim, reizēm Ilva pati var arī kopā ar klientiem dodas ārā nūjot. Šoreiz nākot manu treniņu, Ilva nolēma panūjot ar mani. Jāatzīst, ka tā bija mana pirmā reize. Vai tev ir tāds brīži, kad tev uznāk tāds pagrimums, kad negribas kusēties, gribēs tikai mājās gulēt? Protams. Kā tu sev motivē? Ko tu tevi? Protams, cenšos tikt ārā no tās mājas, jo māja ir, man liekas, ka jebkuram tas, kas ievelk iekšā. Un no kā ir grūtāk tikt ārā? Arī nākot uz treniņu, pirmais, ko cilvēks saka, bija tik grūti iznākt ārā no mājas. Jā, tas ir pats grūtākais, kad tu atnāci, tu izdari, tu, paldies, atnācu un izdari, un tik forši sajūta, un es nākšu nākamreiz, nākamā diena, Dievs, cik grūti iziet no mājas, ja? Uznāk, protams, tas ir tāds viņveidā, man liekas, mēs visi dzīvojam, un cenšos tiešām sevi izvilkt ārā. Ir ļoti daudz lietas, kas man tiešām patīk, tas pats kā vienai volejbols, to es varu, man liekas, jebkurā dienas laikā spēlēt. Jā, un tas man pavilks, un nebūs problēmas arī ar to motivāciju. Un tā. Mēs esam atnākuši uz ļoti foršu vietiņu, es domāju. Kas ir jādara pirms mēs sākam nūjot? Pirmais, mums ir jāatrod nūjas. Vai nu jūs viņus nopērkat, vai īrējat, vai aizņemties no kāda. Šīs saliekamās nūjas, līdz ar to viņus var regulēt, novērtēt nūju augstumu. Tad augstums tāds, lai jums būtu aptuveni 90 grādi. Jo mums ir garāks nūjas, jums ir jāliek lielāks solis. Ja, tādam iesācējiem noteikti varētu pat būt vēl nedaudz īsāks tās nūjas. Ja? Jā, jo tas ir labi. Tad nūjām ir cimdiņa, ir labā kreisā roka, tas ir jāsaprot. Jā, tad, kad mēs viņus vilksim, un kas ir jāizdara kāpjums, jebkuras sportošanas ir jāiesildās. Jā. Jā, kaut kas ir jāizdara tā, lai jūs iekustētos, izkustinātu locītavas muskuļu saites, pastieptos, un lai mēs kustībā pēc tam nenodarītu savu pāri. Jā, nūjošana jebkurā gadījumā ir savā ziņā sports. Nūjošanas laikā tiek nodarbināti visi lielie muskuļi, proti kājas, pleci, mugura un rokas. Tāpēc ļoti svarīgi pirms nūjošanas izvēzēt kājas, iekustināt rokas un pāris reizes pieturties. Redzu daudz nūjotājs, arvien vairāk nūjotājs pilsētā, bet pamatā kāda noteikti nūjošana. Noteikti vai nu šādi iet cilvēki, ja? Nav ne solis, ne nūjas, vai nu iet šādi. Ja šo pamatā novēro vecāku gadagājumu cilvēkiem, pieņem, ka viņiem vienkārši ir stabilāki, ja? Un tādēļ viņi tās nūjas izmanto. To īsti par nūjošanu kā sportošanu, kā kustēšanos nevar nosaukt. Tā ir tāda vai nūju vilkšana, vai nu atbalstīšanās iešana. Nūjošanā ir tās galvenās lietas, kas mums ir jābūt taisni. Šeit viss ir savilkts, stingrs, noturēts zots augšā. Mēs liekam pretējo roku kāju no papēža, nūju iedurās aptuveni pusi solī un pārējam uz pirtsgalu. No papēža uz pirtsgalu. Un tādā veidā mēs pārvietamies uz priekšu. Mēģinām nekustināt elkoņu locītavas, tik daudz strādāt caur pleciem. Un tātad ejam uz priekšu, temps ir ātrs, no papēža uz pirtsgalu. Tas īstenībā ir tās galvenās lietas, kad sāk mācīt nojošanu, tās paši tiešām būtiskākās kustība, no papēža uz pirtsgalu, no papēža uz pirtsgalu, un tās nojas iet caur pleciem.
Jā, arī, kad iesildās, tā ir šāda vingrinājuma, lai sajūtu, kad kustība ir šeit. Mēs izstiepjam roku, palaižam, izstiepjam, palaižam, mēģinam necelt augstāku plecu, paliek šeit lejā. Jā, mēs uz viņām nebalstamies, mēs ar viņām strādājam. Plus mīnus tas tās galvenās lietas, kas ir jāzina un jāatšķir nojotāja no nenojotāja. Es saku uzreiz, es pirmo reizi nojošu. Kā? No manis nemācieties, vai ne? Mēģināsim tā pievērt bišķiņu acis kaut kur, vai ne? Tā kā es domāju, mēģināsim, skatīsimies, darīsim. Sapratīsim, redzēsim, ko tu saprati no tā man stāstītā un iemācīsies esi. Jā? Kustēsimies. Ko tur atšķirās nojošana no parastas pastaigas? Nojošana atšķirās ar to, ka tajā strādā aptuveni pa 46% vairāk muskuļi. Jā, te literatūrā dažādā tiek teikt, pamatā 90%, ap 90% cilvēku ķermenī esošie muskuļi strādā nojojot. Mēs daudz vairāk nodarbinām augšdaļu, jūt, ka varbūt to pats sākums tā grūtāk, bet nojošanā strādā ļoti augšdaļa. Tieši pleci, lāpstiņas, mugura. Jā, tādas lietas, kas parastā iešanā nestrādā, mums ir nedaudz darbs visu laiku klāt ar rokām. Mēs it kā palīdzam ar tām nojām, bet tajā pašā laikā mēs ar viņām arī strādājam. Jā, liek bišķiņ slodzīt virsū. Jā, tā īstenībā ir tā pati galvenā šī tempa ziņā, protams. Mēs cenšamies to visu darīt ātrāk, lielākus soļus. Jā, bet nojošanas tempam ir jābūt tādam, lai mēs varam brīvi sarunāties. Jā, ir sajūta, ka elpa ciet un nezinu, kur likties, vienkārši ir pa daudz. Jā, tas tāpat kā saka ar to tāda tempa skriešana, kas ir tā asinsrites un sirdsdarbības uzlabošanai. Jā, ka viņa ir tādā tempā, lai var mierīgi sarunāties skrienot, tas labais temps tieši sirdsdarbības trenēšanai. Jā. Jā, bet ja skriešana ir pa grūti, nojošana ir ideāls variants. Arī tiem, kas skrien, īstenībā nojošana ir kā nedaudz treniņa veida maiņa. Jā, tu vari ātrā tempā nojot, tu arī tā ir pilnīgi cita veida kardio treniņš. Jā, tas nav ārpēc, nu tie nojotāji tur, ko viņi tur dara, vai ne? Tas ir viegli, tas nav viegli. Tiešām atšķirībā tev likā jāpielāgo ir tam sagatavotības līmenim. Jā, visu to var mainīt, un, kā teicu, dažādāk, jo labāk, jo vairāk rodas šī trenētība kopējā. Tātad nojosim, būsim tikpat kustīgi, cik mana trenere Ilva Janīte, un vasarai tojoties pavadīsim vairāk laika pie dabas. Līdz ar siltāku laiku nevien kokiem pumpuri pamodušies no ziemas miega, bet pamodušās arī ērces. Vai nav par vēlu vakcinēties, vai būtu jāveic antivielu tests, bet ko darīt, ja ērce tomēr piesūkusies? Uz šiem jautājumiem atbildēs Veselības centra 4 infektoloģe Una Caune. Līdz ar gaisa temperatūras paaugstināšanos un pavasara iestāšanos mostas arī ērces. Tās aktivizējas jau pie 3 līdz 5 grādu temperatūras. Vai tagad aprīlī tās jau ir modušās? To noskaidrot devāmies pie Veselības centra 4 imunoloģis, hepatoloģis, dakteres un Caunes. Ērču aktivitātes sezona ir jau sākusies, jau martā pirmās ērces bija sastopamas. Un ērču aktivitāte būs līdz novembra beigām. Katru gadu virs 200 saslimušo tiek reģistrēti ar ērču encefalītu. Ir gadi, kad mazliet vairāk, ir gadi, kad nedaudz mazāk. Pavasaris ir pats labākais laiks, lai vakcinētos pret ērču encefalītu. Vēl nav garu rindu pie vakcinācijas kabinetiem, kas bieži veidojas tik līdz kļūst silts un visi attopas par ērču draudiem. Nav nokavēts nekad, jo ar mums pieejamām divām vakcīnām ir atļauts vakcinēties visu cauru gadu, kaut vai vasaras vidū. Vienīgi, ja mums ir šis ērču aktivitātes periods, tad, protams, vakcinācija būs pēc paātrinātās schēmas, ar cerību, ka pēc iespējas ātrāk izveidosies antivielas pret ērču encefalītu. Ir īsāki intervāli starp vakcīnu ievadīšanām, līdz ar to ātrāk mēs varam panākt antivielu veidošanos. Protams, ka pēc ātrās schēmas vakcinējot, antivielas sāk veidoties jau uzreiz no pirmās vakcinācijas dienas, bet tādu ļoti drošu un stabilu aizsardzību cilvēks ir saņēmis apmēram pēc 1 līdz 3 mēnešiem. Bet nu, kaut cik antivielas ir izveidojušās jau ātrāk. Pret ērču encefalītu zāļu nav.
Ārstēšana smagākajos gadījumos var ilgt pat vairākas nedēļas slimnīcā. Vienīgā efektīvā aizsardzība ir vakcinācija. Tad var droši doties mežā vai dārzā, nebaidoties no bīstamās slimības. Nu, aizsardzība ir droša, aizsardzību sola virs 95% visiem no visiem vakcinētajiem cilvēkiem. Tā, ka šī aizsardzība ir diezgan augsta. Erčencefalīts ir ļoti nepatīkama, dzīvībai bīstama slimība, un zāļu tā ārstēšanai nav. Bet kādi tad ir saslimšanas simptomi? Ja mēs runājam par erčencefalītu, tad ir tā, ka no apmēram 1-2 nedēļas pēc ērces piesūkšanās cilvēks sajūtas saguris, ir galvas sāpes, ir lauzoša sajūta, kaulos ir paaugstināta ķermeņa temperatūra. Nu, varētu likties, ka ir parasts kāds vīrus sācies, pēc kaut kādām dažām dienām, 4-5 cilvēks jūtas labi, un slimība var beigties šī stadijā vai arī turpināties pēc apmēram 1 nedēļas gara asimptomātiskā perioda, var pievienoties centrālās nervu sistēmas bojājuma simptomi, tādi kā ļoti stipras galvas sāpes, slikta dūša, sprandas stīvums, un var attīstīties meningīts. Erčencefalīts ir tomēr smaga slimība, un ja smagā formā šo slimību pārslimo, var palikt arī kādas sekas, piemēram, galvas sāpes, galvas reiboņi, domāšanas traucējumi, atmiņas traucējumi, kādi kustība ierobežojumi. Līdz ar to vakcinācija ir vienīgā, kas mūs reāli tik tiešām var pasargāt no šīs te slimības, tāpēc būtu tomēr jāvakcinējas. Nereti cilvēki dodas veikt analīzes erčencefalīta antivielu līmeņu noteikšanai, lai uzzinātu, vai organisms ir gatavs cīnīties ar šo nopietno slimību un pieņemtu lēmumu par revakcinācijas nepieciešamību. Lielākai daļai, jeb kā raksta gandrīz visiem, saglabājas antivielas visu mūžu, bet tomēr būtu ieteicams šad un tad pārbaudīt, vai tiešām šīs antivielas nav izzudušas. Veselības centra 4 klientiem ir iespēja painteresēties vakcinācijas kabinetā, jo visi dati tiek ievadīti vienotā sistēmā un tie saglabājas ilgu laiku. Par visām vakcinācijas iespējām un VC4 vakcinācijas kabinetiem vairāk informācijas meklē Veselības centra 4 mājaslapā. Veselības centrā 4 šobrīd ir akcija. Ir iespējams vakcinēties pret erčencefalītu pa 26 eiro pieaugušajiem. Bērniem šī summa ir 25 eiro. Un studentiem, kuri ir uzrādījuši ISIC karti, cena būs 24 eiro. Viss cilvēka ķermenis pamatā balstās uz pēdām. Dažādi pēdu deformācijas veidi var negatīvi ietekmēt visa ķermeņa veselību, kā arī radīt neērtības un sāpes. Lai noteikt savu pēdu tipu vai deformācijas pakāpes, medicīnas centrā Aris uzsākta jaunu izmeklējumu veikšana – optiskā fotoplantoskopija. Plašāk par šo metodi turpinājumā. Optiskā fotoplantoskopija ir pēdu ekspresdiagnostikas metode. No latīņu valodas tulkojot, planto nozīmē pēda, bet skopija – skatīt. Kā skaidro medicīnas centra ārsts tehniskais ortopēds Renārs Goldmanis, vizīte sākas ar konsultāciju. Tās laikā notiek anamnēzes iegūšana, sūdzību uzklausīšana, pacienta apavu novērtēšana, kā arī tiek veikti dažādi testi, lai novērotu, kā pēda darbojas un kāda ir pacienta gaita. Tad mēs lēnām pārējām uz praktisko daļu, uz fotografēšanu un analizēšanu. Vēlāk klients uzkāp uz plantoskopu vai podoskopu, un viņš tiek testēts, tiek pārbaudīts lodzi uz abām pēdām, tiek pārbaudīti pārmīšus uz labās, uz kreisās, tiek pārbaudīts, tiek veikts džeka tests uz pirksgaliem. Mēs salīdzinām, kā pēdas reaģē pie dažādām slodzēm un pie dažādām kustībām. Tad tiek veikta pēdas vai gaitas videoanalīze. Vēlāk visi šie dati tiek apstrādāti un
Es kā tehniskais ortopēds veicu analīzi un interpretēju iegūtos datus. Plantoskops ir izgaismots ar LED gaismām un aprīkots ar iebūvētu HD kameru, kas veic pēdu foto un video uzņēmumus, ar kuru palīdzību var novērot papēžu un citu kauliņu izmaiņu reakcijas un konstatēt pārslogotos pēdu segmentus. Iegūtos datus saņem arī pats pacients. Tos vai nu nosūt elektroniski, vai var uzreiz izdrukāt. Tas, ko mēs tehniskie ortopēdi vai podiatristi grib redzēt, kā uzvedās pēdas apakšējā daļa, jo nekur tas nav tik labi redzams kā uz spoguļu virsmas. Kas vēl ir ļoti pozitīvi, kad mēs varam veikt fotogrāfijas un video novērošanu. Tas mums dod iedokumentēt pēdas stāvokli šeit un tagad. Parasti ir tā, ka klienti atgriežas pēc kāda gada vai diviem, un tad mums ir iespēja salīdzināt, kādas izmaiņas ir notikušas šī laikā. Tā ir kā sava veida slimības vēstures uzskaita. Ja iepriekš balstījās uz pierakstiem vai tā, ko pacients atcerējās, tad ar fotoplantoskopa izmeklējumu palīdzību tās tiek precīzi dokumentēts. Šādi izmeklējumi ieteicami cilvēkiem, kuriem ir sāpes pēdās, bērniem no 4-5 gadu vecuma, kam ir stājas vai gaitas izmaiņas, kā arī tad, ja bērns sūdzas par sāpēm pēdu, ceļu vai potīšu locītavās. Tāpat arī sportistiem un cilvēkiem, kuriem ir sabiezējumi pēdās un grūtības piemeklēt tāpavus. Arī cilvēkiem, kuri dienas lielāko daļu pavada stāvot kājās, ja ir liekais svars, cukura diabēts vai reumatoīdais artrīts, kā arī sievietēm, kuras ikdienā nēsā augstpapēžu apavus. Pēc diagnostikas cilvēkiem, kuriem ir nepieciešams kāds no tehniskajiem palīglīdzekļiem, ir iespēja izgatavot individuāli izgatavojamas ortopēdiskās zolītes dažādiem dzīves gadījumiem, sportam, brīvai atpūtai, ikdienas apavos. Procedūra ir vienkārša un pilnībā nekaitīga. Tāpat arī katram pacientam tiks izstrādāts un izsniegts izraksts ar individuālu rekomendāciju plānu. Bet tagad gan dosimies uz Cēsu klīniku, kur to bērnu veselības centrs. Ņemot vērā sabiedrības pieprasījumu un valsts finansiālo atbalstu, klīnikā bērnu veselības aprūpe kļūs par vienu no prioritātēm. Plašāks apskats turpinājumā. Cēsu klīnikā to bērnu veselības centrs. Šobrīd jau ir veiksmīgas iestrādes, sabiedrības pieprasījums un valsts atbalsts, lai bērnu veselības aprūpes pakalpojumu klāsts Cēsu klīnikā arvien paplašinātos. Mēs redzam to, cik svarīgi vecākiem ir, lai viņu bērni saņemtu medicīniskos pakalpojumus tuvāk mājām, gan neatliekamajās situācijās, gan arī ambulatorijās situācijās. Šobrīd Cēsu klīnikā ļoti sekmīgi strādā bērnu nodaļa dienas stacionāru. Strādā arī neatliekamās medicīnas palīdzības dienests, kurā 24 stundas diennaktī ir pieejama pediatra konsultācija. Klinikā tiek attīstīts bērnu veselības centrs, kurā ambulatoro aprūpi nodrošina plaša spektra bērnu ārsti – neirologs, okulists, ķirurgs, endokrinologs, dietologs, alergologs, psihiatrs, loras karī, rehabilitācijas speciālistu komanda ar fizioterapeitu, ergoterapeitu, audiologopēdu un masāžas iespējām. Ņemot vērā sabiedrības vajadzības, un valsts finansiālo atbalstu, mēs redzam labu iespēju augt un attīstīties Cēsu klīnikas bērnu veselības centram. Cēsu klīnikā rūpes par mazuliņu māmiņu sākas jau kopš bērniņa ieņemšanas brīža. Jebkura topošā jaunā māmiņa var vērsties Cēsu klīnikā uz izmeklējumiem un pie ginekologa vizītē stāties uzskaitē un izmeklēties ar modernām tehnoloģijām. Klinikā darbojas arī māmiņu skola, kur koordinē certificēta vecmāte Iveta Reķe. Māmiņu skolā mēs strādājam jau ar meitenēm, varētu teikt, jau no praktiski 12. Grūtniecības nedēļas. Lai mēs varētu viņus nodrošināt ar ļoti kvalitatīvu informāciju, mums ir tāda kā pirtskoliņa. Pie mums viesojās arī šūnu banka. Es strādāju individuāli, kārtojam koferīti. Un otra nodarbība pie manis, kas ir tās ir par dzemdībām. Izrunājam visu skeletiņu, visus periodiņus, jo mēs jau nezinām, kādas būs dzemdības. Tad mums ir handlings, ļoti labi strādā fizioterapeite Mārīte, jā, tas ir bērniņa ripināšana, ģērbšana, celšana. Tad mums ir ļoti, ļoti labi speciālists vecmāte Dace, kas strādā uz krūtsīdīšanu. Mēs gribam dot šo stabilitāti, šo drošības sajūtu, uzticēšanās sajūtu. Tā kā Cēsu klīnika ir neliela, tās priekšrocība ir sniegt individuālu pieeju mazajiem pacientiem un rūpēties par to, lai viņi šeit justos labi. Mums ir pieejama arī spēļu istaba mazajiem pacientiem.
Mums darbojas nodaļā arī dakteris Klauns, kas palīdz pārvarēt varbūt šo stresa situāciju slimības gadījumā. Mēs piedāvājam iespēju arī vecākiem, ja ir vēlme, palikt kopā ar bērnu pa nakti individuālās palātās. Mums ir jaunums no 1. aprīļa Cēsu klīnikā. Ir pieejams tiešās pieejamības pediatrs, kurš palīdzēs vecākiem risināt jebkurus ar veselību saistītus jautājumus bērniem. Šis speciālists būs pieejams no 8. rītā līdz 8. vakarā. Cēsu klīnikas telpās. Šis speciālists ir pieejams bez nosūtījuma, un viņš ir valsts atmaksāts. Līdz ar to vecāki varēs risināt veiksmīgāk bērnu veselības problēmas arī tajos brīžos, kad ģimenes ārsts nav pieejams. Bērnu neirologs diagnosticē un ārstē slimības, ko izraisa centrālās un perifērās nervu sistēmas bojājumi, kā arī novērtē bērnu fizisko un garīgo attīstību. Cēsu klīnikā šo darbu veic bērnu neiroloģe Baiba Treja. Vecāki ar bērniņiem var konsultēties jau zīdaiņu vecumā pie bērnu neirologa ar ģimenes ārstu nosūtījumu. Par šo konsultāciju nav jāmaksā, un bērni drīkst konsultēties tādos gadījumos, ja vecāki pamana kādas traucējumus, kā arī ģimenes ārsts. Tās ir riska grūtniecības, riska dzemdības zīdaiņiem, kā arī, ja pamana kustību traucējumus. Vecākiem bērniem bērnu cerebrālā trieka, epilepsija, kā arī pēdējā laikā uzvedības traucējumi prevalē, kā arī mācību traucējumi. Pēdējo gadu laikā parādās arī biežāk bērni ar autiska spektra traucējumiem. Mūsdienās arī bērniem arvien biežāk nepieciešama ārsta endokrinologa palīdzība. Tāpēc iespēja saņemt profesionālu speciālistu konsultāciju savas dzīvesvietas tūmā ir būtiska, nodrošināt saulēcīgu diagnostiku un uzraudzību. Cēsu klīnikā konsultācijas divas reizes mēnesī sniedz arī bērnu endokrinoloģe Jurgita Gailīte. Visbiežākās endokrinas bērnu saslimšanas bērnu vecuma ir tur, kura diabēts pirmā tipa, vairāk dziedzera slimības, autoimūns tiroidīts, tāds augšanas traucējumi, liels mazaugums un dažādi dzimumu nobriešanas traucējumi bērnu vecuma. Citas patologijas sastopamas bērnu vecuma ir daudz retāk. Jebkurā vecumā cilvēkam ir ļoti būtiski rūpēties nevien par fizisko, bet arī garīgo veselību. Un īpaši svarīgi tas ir bērniem, kuri vēl tikai aug un veidojas par personībām. Cēsu klīnika ir viena no retajām ārstniecības iestādēm ārpus Rīgas, kur ir pieejams bērnu psihiatrs. Psihiatrs tādā bērnu ārstēšanā iesaistās, varbūt kaut ko no 3 gadu vecuma apmēram, ja. Lai gan arī dažreiz psihoskopas traucējums redzēju, ka viņam ir ātrāk bērnam kaut kur ap gadu vecumu. Cēsu klīnikā pieejams arī fizioterapeita konsultācijas, tāpēc bērniem ir iespēja saņemt gan ārstniecisko vingrošanu, gan masāžas. Bieži novērojams uzskats, kad fizioterapija bērniem nepieciešama, ja ir motorās attīstības traucējumi, neiroloģiskas problēmas, iedzimtas patoloģijas vai lielākiem bērniem jau stājas problēmas. Taču būtu svarīgi apzināties, ka tieši agrīni uzsākta fizioterapija profilaktiski nākotnē palīdz izvairīties no šīm minētajām problēmām. Fizioterapija kopumā palīdz uzlabot bērna fizisko, mentālo, garīgo veselību, uzlabo bērnu dzīves kvalitāti, un bērni ir mūsu nākotne, tāpēc ir svarīgi, lai viņi izaugtu laimīgi un veseli. Apvienojot Latvijas labākos ārstus, pieredzi un vismodernākās prēmium klases tehnoloģijas, medicīnas sabiedrība ARS ir atvērusi ARS diagnostikas klīniku. Te vienu vietu tiek piedāvātas visplašākās iespējas agrīnai krūtsvēža diagnostikai, arī saudzīgas nierakmeņu ārstēšanas iespējas jeb litotripsija un unikāli kuņģa zarnu trakti izmeklējumi. Veicot izmeklējumus, tiek izmantota modernākā 3 Tesla magnētiskās rezonances iekārte ar plašāko programmatūras klāstu, kas sniedz vēl nebijušas iespējas slimības saulēcīgas diagnostikas un efektīvas ārstēšanas jomā. Izmeklējumus veic pieredzējuši radiologi diagnosti. Piesakies vizītei pa tālruni 67201007 vai elektroniski arsmed.lv un esi vesels!
mūsdienās laiks ir vērtība. Dažreiz tā nepietiek pat būtiskākajām lietām, arī veselības pārbaudei. Cēsu klīnika piedāvā veikt kvalitatīvu vispārējo veselības pārbaudi pēc īpaši izstrādātas programmas vienas līdz divu dienu laikā. To saplānot palīdz certificēta medicīnas māsa. Veselības pārbaudes pamatprogrammā ietilpst ārsta konsultācija, vispusīgas analīzes, elektrokardiogramma, vēdera dobuma orgānu ultrasonografija, uzturēšanās maksas dienas stacionārā, ārsta slēdziens un rekomendācijas. Ja nepieciešams, ārsts noteiks papildu izmeklējumus. Tava veselība ir vērtība. Pārbaudies! Zvani 20238111. Ar šo stāstu arī esam pietuvojušies raidījuma izskaņai. Lai jums veselīgs, sportisks un aktīvs arī šīs mēnesis. Dzeriet daudz bērzu sulas un dodieties dabā. Atā!